Jā, labdien, labdien, cienījamie klausītāji un skatītāji Latvijā. Es iesākumā gribētu jūs visus apsveikt ar Eiropas cilvēku tiesību konvencijas 70 gadu jubileju un piebilst, ka ja vēsturē tā būtu sanācis, ka Eiropas cilvēku tiesību konvencija nebūtu pieņemta, mēs, protams, dzīvotu pavisam citā Eiropā un arī Latvijā situācija būtu savādāka. Es šobrīd pārstāvu tātad trešo Eiropas Savienības tiesu, trešo tiesu tādā izpratnē, ka tā ir vēl viena tiesa, kas ir ļoti būtiska Latvijas kā tiesiskas valsts attīstībā. Un mēs jau šodien, sākot no rīta, jau dzirdējām, kādas sazobes veidojās tātad Eiropas cilvēktiesību tiesai ar satversmes tiesu. Mēs tikko dzirdējām no satversmes tiesas priekšsēdētājas to, kādas inspirācijas satversmes tiesa gūst no Eiropas cilvēku tiesību tiesas un arī no Eiropas Savienības tiesas. Nu, lūk, gadiem ejot cilvēku tiesību konferences šajā tradīcijā, varbūt Eiropas Savienības tiesa nav tikusi tik bieži pieminēta. Tam ir savi iemesli, vēsturiski iemesli, kā Eiropas Savienības tiesības kā sistēma ir attīstījusies. Un es domāju, ka nu ir pienācis laiks mūsu cilvēktiesību diskusijā tātad arī ņemt klāt Eiropas Savienības tiesas judikatūru, jo, lai arī citādi, tomēr Eiropas Savienības tiesa arvien vairāk un pēdējo gadu laikā tā ļoti pat pamanāmi nodrošina to, ka Eiropas Savienības dalībvalstīs tātad tiek pastiprināta pamatiesību īstenošana. Specifika ir tāda, ka Eiropas Savienības tiesības primāri piemēro nacionālie tiesneši, un būtībā visās Eiropas Savienības dalībvalstīs nacionālais tiesnesis ir tas, kurš ir atbildīgs par Eiropas Savienības, šajā gadījumā pamatiesību hartas īstenošanu, jo, kā jūs zināt, atbilstoši Eiropas Savienības tiesas kompetencei, tad pamatiesību jautājums parādās tajā brīdī, kad Eiropas Savienības tiesa interpretē Eiropas Savienības tiesību avotus un sniedz pārsvarā vairumā gadījumu šo te prejudiciālo nolēmumu, uz kura bāzes jau pēc tam nacionālā tiesa izskata konkrētus strīdus tātad individu vidū. Ņemot vērā Eiropas Savienības tiesas kompetences specifiku, tā varētu likties, ka Eiropas Savienības tiesa varbūt nav pamatiesība aizsardzības priekšplānā, bet, kā es teicu, gadiem ejot šī situācija ir mainījusies, un mēs noteikti Latvijā sāksim arvien vairāk par to runāt. Es jums piedāvāšu, cienījamie kolēģi, arī tātad savas priekšlasījuma slaidus, un es šajā gadījumā mēģināšu jums tos arī nodemonstrēt. Tā, es ceru, ka viņi ekrānā tagad ir parādījušies. Tātad, ņemot vērā to, ka Eiropas Savienības tiesībās ir ļoti daudz un dažādu kompetenču ietvaros var parādīties pamatiesību jautājums un arī attiecībā uz dažādiem tiesību avotiem, es gribēju parādīt to, kur ir Eiropas Savienības tiesas pienesums attiecībā uz regulām un direktīvām, jo realitāte ir tā, ka tieši regulas un direktīvas
tiek visvairāk ikdienā nacionālajās tiesās piemērots. Es gribētu piedāvāt trīs piemērus, manuprāt, tādas interesantākās un ar lielākām konsekvencēm lietas, tātad Egenbergera lieta, SM lieta un arī tikko prejudiciālais nolēmums pieņemts lietā, kas ir Latvijas lieta un kuru šodien sāk turpina skatīt Latvijas Republikas augstākā tiesa, proti tātad lietā par veselības ministriju un atļauju sniegšanu medicīnas pakalpojuma iegūšanai pārobežu kontekstā. Nu, lūk, tātad Egenbergera lietas apstākļi ir sekojoši, ka tā ir lieta par direktīvu 2078, kura saistās ar vienlīdzīgas attieksmes principu nodarbinātības un profesijas jomā. Un šajā direktīvā ir viens izņēmums, un šis izņēmums attiecās uz gadījumiem, ja baznīcai vai citām reliģiskās prakses vietām ir nepieciešams pieņemt darbā darbinieku, un baznīca pašsaprotami izvirza šim darbiniekam prasību par piederību konkrētai konfesijai. Tātad jautājums Egenbergera lietā bija par to, ka viņa atsaucās uz Vācijas evaņģēliskās baznīcas darba sludinājumu, un lai arī viņa nepiederēja šai konkrētai vai nevienai citai konfesijai. Egenbergeris kundzei tika atteikts, viņa vērsās darba lietu tiesā Vācijā par kompensācijas saņemšanu, jo viņas prāt atsakot viņai šo te darbu, viņa bija tikusi diskriminēta, ja interpretē Vācijas tiesības saskaņā ar Eiropas Savienības tiesībām. Nu, lūk, es tikai gribu pievērst jūsu uzmanību, ka Vācijas konstitucionālajā tiesā, tās judikatūrā, baznīca, attiecībā uz baznīcu darbību tiek piemērots, ja tā varētu teikt, pašnoteikšanās privilēģija, un būtībā Vācijas konstitucionālā tiesa ir tiešām atstājusi baznīcām arī darba jautājumos lielu autonomijas tvērumu. Jā, tātad pirmais prejudiciālais jautājums, kur Vācijas darba tiesa uzdeva Eiropas Savienības tiesai, saistījās ar to, vai tik tiešām direktīva ļauj, ka baznīca pati lemj par reliģiskās pārliecības prasības, tātad nepieciešamību pieņemot darbā konkrētu darbinieku, un proti, vai tā ir baznīca, kas un kurai vajadzētu šo lēmumu pieņemt atbilstoši direktīvas kritērijiem. Un Eiropas Savienības tiesas nolēmums tātad bija tāds, ka baznīca šādu prasību noteikti var izvirzīt. Tas izriet no direktīvas 4. Panta, tātad no šī minētā izņēmuma, bet šai prasībai ir jāatbilst direktīvas kritērijiem, un Eiropas Savienības tiesa uzsvēra, ka to vai prasības izvirzīšana atbilst direktīvas kritērijiem, tas ir jāpārbauda valsts tiesai. Un šeit ir tas būtiskais moments, kuru es gribētu pasvītrot. Tātad Eiropas Savienības tiesa uzsvēra, ka direktīvas īstenošana, transponēšana un attiecīgi tās principu īstenošana nacionālajās tiesībās, ka šajā brīdī Vācija īsteno tātad direktīvu un līdz ar to ir piemērojama pamatiesību harta. Atbilstoši hartas 51. Panta pirmajam punktam, šis punkts nosaka tātad pamatiesību hartas piemērošanas jomu, un līdz ar to ir, tajā ir skaidri noteikts, ka dalībvalstis, tad, kad tās īsteno Eiropas Savienības tiesību aktus, tām ir jāievēro pamatiesību harta, un konkrēti Eiropas Savienības tiesa noteikts, ka direktīva, protams, konkretizē hartas 20.
pirmo pantu par vienlīdzīgajām tiesībām. Kas ir interesanti, kādā veidā tātad nacionālai tiesai ir šie principi jāīsteno, tātad Egenbergera lietā Eiropas Savienības tiesa atzina, ka ir divas konfliktējošas tiesības, arī Latvijas satversmes tiesa ir atzinusi tātad baznīcas tiesības uz autonomiju, arī satversmes tiesai ir nācies par to izteikties, un darba ņēmēja tiesības, tātad darbā pieņemšanas laikā, tātad stājoties darbā, atsaucoties uz darba sludinājumiem, netikt diskriminētiem reliģijas vai pārliecības dēļ. Nu lūk, un šīs ir divas konfliktējošas tiesības, līdz ar to Eiropas Savienības tiesa, to atzīstot, kas arī ļoti būtiski, nacionālajai tiesai piedāvāja to, kādā veidā pēc kāda testa nacionālajai tiesai būtu jānosaka, vai tātad šāds šajā konkrētajā gadījumā prasība Egenbergeres kundzei pēc piedarības konkrētai baznīcai vai konfesijai, vai šī prasība tātad ir īsta, vai tai ir leģitīms mērķis atbilstoši baznīcas ētusam un autonomijai, un vai šī prasība ir nepieciešama, proti vai baznīcas autonomija, ja šī prasība nebūtu konkrētajos apstākļos, vai tas aizskartu baznīcas autonomijas tātas autonomijas principu arī būtiskā veidā. Es gribu pievērst uzmanību, ka ņemot vērā, ka Eiropas Savienības tiesa ir ļoti ciešā dialogā atbilstoši savai kompetencei ar nacionālajām tiesām, tad prejudiciālajos nolēmumos, protams, ka Eiropas Savienības tiesa lūk dod šos konkrētos soļus kādā veidā, tad jau nacionālai tiesai ir jāatrisina konkrētais strīds, jo Eiropas Savienības tiesa, protams, viņu neatrisina, un par faktiem prejudiciālā nolēmuma kompetences ietvaros par faktiem Eiropas Savienības tiesa atšķirībā no Eiropas cilvēktiesību tiesas neizsakās. Un šajā gadījumā Egenbergera lietā jūs arī redzat, ka no šī nolēmuma var ļoti konkrēti identificēt tos soļus, pēc kuriem nacionālai tiesai tātad ir jāvadās. Nākamā lieta, kurā es gribēju pievērst uzmanību, ir SM lieta. Šajā lietā ar prejudiciālo jautājumu Eiropas Savienības tiesā vērsās Lielbritānijas augstākā tiesa. Un šī lieta saistās ar direktīvu 2004/38, kas ir viens no viens no pamatbrīvību jautājumiem Eiropas Savienības tiesā, proti Eiropas Savienības pilsoņu un viņa ģimenes locekļu tiesības brīvi pārvietoties Eiropas Savienības ietvaros un uzturēties Eiropas Savienības dalībvalstīs. Kā jūs redzat no faktiem, mēs esam interesantā situācijā, kur M pāris ir nosacīt adoptējis bērnu Alžīrijā saskaņā ar Alžīrijas tātad tiesību telpā esošo kafala sistēmu. Uzreiz pateikšu, ka kafala sistēma atbilstoši mūsu izpratnē par adopcijas institūtu, nav viens un tas pats. Tā nav adopcija, tā kā mēs to Eiropā saprastu. Un tieši tāpēc Lielbritānijas augstākajai tiesai bija jānoskaidro, vai kāds no direktīvā esošajiem jēdzieniem ģimenes loceklis, pārējie ģimenes locekļi, vai tas ir attiecināms lūk uz šo Alžīrijas sistēmā nosacīt adoptēto bērnu, un vai tādējādi ir izveidojis šās ģimenes saiknes Eiropas Savienības tiesību izpratnē. Es jums norādu, kādas ir galvenās Eiropas Savienības tiesību interpretācijas metodes. Es
ceru, ka tas noder un jūs arī spējat, varbūt tie, kam interesē, pierakstīt. Tas, ko Eiropas Savienības tiesa pateica, ka tātad pirmām kārtām atbilstoši direktīvai tie ir tieši pēcnācēji, kas veido tātad ģimeni, ņemot vērā to, cik centrāla Eiropas Savienības vispār būtībā ir pilsoņu pārvietošanās brīvība, tātad ņemot vērā šo mērķi, tiesa pateica, ka direktīva ir jāinterpretē plaši, un šeit arī deva tātad interpretāciju jēdzienam attiecīgi konkrētajā direktīvas pantā, nosakot, ka tātad tiešais pēcnācējs aptver gan bioloģisko, gan adoptēto atbilstoši Eiropas rietumu kultūra telpai šī jēdziena izpratnē tātad adoptēto šādu pilsoņu bērnu. Un ka Alžīrijas kafala sistēma nevar tikt uzskatīta par savienības tiešo pēcnācēju tātad tādā izpratnē. Bet jautājums ir par pārējo ģimenes locekļu jēdzienu. Un šeit Eiropas Savienības tiesa atkārtoja to, ko mēs jau zinām no Eiropas cilvēktiesību tiesas judikatūras, atsaucās uz hartas 52. Pantu 3. Punktu, kas nosaka, ka hartas kā minimums pamatiesību hartas apjoms ir tāds pats kā Eiropas cilvēktiesību konvencijā. Tātad notiek tiesas dialogs, abu Eiropas tiesu dialogs šajā gadījumā, jo Eiropas cilvēktiesību tiesa jau judikatūrā ir pateikusi, ka ir jāvērtē faktiskās attiecības, lai noskaidrota, vai ir ģimenes attiecības. Un Eiropas cilvēktiesību tiesa arī jau vienā no iepriekšējiem nolēmumiem bija atzinusi, ka kafala sistēma, protams, ir tāda, kas jau iezīmē to, ka bērna, teiksim, un vecāku starpā ir šīs ģimenes attiecības. Un tātad jūs redzat šeit, kā Eiropas Savienības tiesa tātad pārņemot ECT judikatūru ir norādījusi, ka ģimenes saiknes nu, ir tādas, kurām ir jāļauj attīstīties un kurām ir jānodrošina juridiskā aizsardzība. Tas sasaucās arī ar neseno satversmes tiesas spriedumu. Tātad jāņem bērna prioritārās intereses ir viens no principiem. Un tests ģimenes saikņa konstatēšanai šajā SM lietā tiek dots. Viņš, starp citu, ir pietiekami tāds vispārīgs, kas nav tikai un vienīgi adresēts kafala sistēmas, teiksim, tādai situācijai, kā jūs redzat, tas ir pietiekami universāli izmantojams jebkuras, teiksim, nacionālās tiesas, nacionālā tiesā, ja nu tās gadījums rodās, vai ir ģimenes saiknes vai nē. Protams, ja ir nepieciešams runāt par pārvietošanās brīvību Eiropas Savienības ietvaros. Un visbeidzot, tātad šī trešā lieta, kurā es vēlējos pievērst uzmanību, ar kuru šodien strādā mūsu augstākā tiesa, tātad veselības A un veselības ministrija. Šajā lietā Eiropas Savienības tiesa, nu, faktiski tikko kā, ja, beidza skatīt un pieņēma savu spriedumu attiecībā uz Eiropas parlamenta un padomas regulas par sociālās nodrošināšanas sistēmu koordinēšanu, attiecīgo pantu un arī direktīvu par pacientu tiesību piemērošanu pārobežu veselības aprūpē attiecīgo pantu, kā arī līgumu par Eiropas Savienības darbību un Eiropas Savienības pamatiesību hartas 21. Pantu, kas ir vienlīdzīgo tiesību principa pants, tātad piemērošana proti sniedza minēto tiesību aktu interpretāciju. Šis bija jautājums tātad par to, vai dēlam, bērnam Latvija apmaksās tātad medicīnisko pakalpojumu sniegšanu Polijā, ņemot vērā, ka šis medicīniskais pakalpojums Latvijā ir pieejams, bet
tas tiek izpildīts tādējādi, ka šai ģimenei ir problēmas ar šo izpildi no viņu reliģiskās pārliecības viedokļa, un tādēļ arī jautājums par vienlīdzīgajām tiesībām. Tātad šeit ir attiecīgie arī tiesību akti, ļoti daudzas normas. Mūsu augstākā tiesa bija lūgusi, lai Eiropas Savienības tiesa aplūko. Es tikai gribētu uzsvērt to, ka šī lieta ir nu, papildus komplikācija ir tajā, ka jautājumā par veselības pakalpojumu iegūšanu pārrobežu kontekstā šī ir tāda veida kompetence Eiropas Savienībā, tā nav nedz Eiropas Savienības ekskluzīvā kompetence, nedz arī dalītā kompetence, tas ir Eiropas Savienības koordinējošās kompetences ietver jautājums, un līdz ar to šeit ir papildus sarežģījumi, protams, no tā, kādā veidā interpretēt nu, tātad, tās tiesību normas, par kurām interesējās augstākā tiesa. Nu, lūk. Un šeit tātad augstākā tiesa vēlējās noskaidrot, vai regula attiecīgi ir jāinterpretē tādējādi, ka šiem pantiem pretrunā ir tas, ka apdrošinātās personas dzīves vietas dalībvalsts atsakās šai personai izsniegt atļauju, lai iegūtu pakalpojumu citā valstī, ja tad dalībvalstī, uzturēšanās valstī šis pakalpojums ir pieejams, bet ārstēšanas metode neatbilst personas reliģiskai pārliecībai. Tas, ko Eiropas Savienības tiesa pasaka proti, jau veidojās zināms tāds, ja varētu teikt, nu, stabila prakse, kur Eiropas Savienības tiesa uzsver, ka īstenojot tātad regulu, šajā gadījumā Latvija atteicās piešķirt regulā noteikto atļauju šī pakalpojumu saņemšanai ārpus Latvijas, bet Latvijai būtu par šo pakalpojumu jāsamaksā, Eiropas Savienības tiesa norāda. Tātad ņemat vērā, ka šo darbību jūs īstenojat Eiropas Savienības tiesības, kā jau es minēju, Hartas 51. Panta 1. Punkta izpratnē, un tādēļ ir jāievēro Hartā paredzētās tiesības, to starp tiesības uz reliģijas brīvību. Tātad tas, lai arī atteikums Eiropas Savienības tiesa interpretējot regulu teica, ka atteikums ņemot vērā visas veselības aizsardzības sistēmas tātad intereses, un to, ka regula prasa pārbaudīt konkrēti pacienta slimību, tātad šos medicīniskos aspektus, atļaujas prasīšana nevar tikt uzskatīta par nesaderīgu regulas normu, bet, tātad kā jūs redzat, šeit Eiropas Savienības tiesa tomēr pāriet uz pamattiesību perspektīvu atkal. Ja mēs skatāmies atkal tālāk, kā darbojās Eiropas Savienības tiesa, mēs redzam, ka tiesa ir izvēlējusies uzsvērt, ka vienlīdzīgas attieksmes princips ir vispārējais Savienības tiesību princips. Un es gribu pasvītrot, ka kā vispārējais Savienības princips, tas rada personām subjektīvās tiesības. Eiropas Savienības tiesībās ir jāsaprot tas, ko jūs redzējāt sākamā slaidos, ka ņemot vērā to, ka šajā gadījumā tātad arī direktīva nerada personām tiešas subjektīvās tiesības, tā ir Eiropas Savienības tiesību specifika, un tieši tādēļ Eiropas Savienības tiesa var
piešķirt pamatiesību perspektīvu mums varbūt tādā nu, ļoti pārāk pierastā veidā, tas, protams, Latvijā nav, ņemot vērā, kādas ir bijušas gan profesionāļi, gan akadēmiskās diskusijas. Ja? Un tas, ko Eiropas Savienības tiesa ir izvēlējusies pēdējos gados, arvien vairāk iet caur hartas 51. Pantu, pirmo punktu, konstatējot, vai valsts īsteno kādu no Eiropas Savienības tiesību aktiem, vai tā ir regula, vai transponēto direktīvu, un tad mēs varam nonākt līdz pamatiesību jautājumam, jo, kā es teicu, tā ir harta, un tie ir vispārējie Eiropas Savienības tiesību principi, kas piešķir subjektīvās tiesības. Tātad šajā nolēmumā Eiropas Savienības tiesa pirmām kārtām pasaka, ka tātad regula pieļauj šādu atļauju sistēmu un arī konstatē, ka regula neprasa, lai konkrēti būtu jāņem vērā nu, šī reliģiskā pārliecība, lai arī ir reliģiskās pārliecības elements šajā lietā noteikti ir. Savukārt, interpretējot jau direktīvu, attiecīgi Eiropas Savienības tiesa nonāk pie nedaudz cita secinājuma. Ja jūs redzat, šeit ir regulas konkrēts secinājums, kur Eiropas Savienības tiesa izgāja cauri arī testam, vienkārši laika trūkuma dēļ. Es jums viņu pašreiz neklāstu, tas noteikti paliks nākamajām reizēm, bet Eiropas Savienības tiesa, protams, arī skatās gan leģitīmo mērķi, gan arī pasākuma samērīgumu, jebkurā gadījumā attiecībā uz regulatā interpretācija ir nu, tāda, kas akceptē, ka medicīniskā efektivitāte ir tātad ir atbilstošais leģitīmais mērķis, kurš ir jāievēro un šī atļauju sistēma no regulas viedokļa pat pie reliģiskās pārliecības aspekta fona ir pieļaujama. Savukārt attiecībā uz direktīvu, tātad, kur arī Eiropas Savienības tiesa skata gan leģitīmo mērķi, gan arī samērīgumu, Eiropas Savienības tiesa apstājās un dod norādes Latvijas tiesai par to, kādā veidā, tātad kādas ir versijas Latvijas tiesai, kā viņa varētu piemērot attiecīgi šo direktīvu. Un šeit jūs redzat, ka ja iesniedzēja tiesa konstatē, ka Latvijas iestādes, tātad tas tarifs, kas ir piemērojams Latvijā konkrētā veselības pakalpojuma saņemšanai, tātad ir nu, piedāvājams šim pacientam, tādā gadījumā ir jādod šī atļauja, ievērojot reliģijas pārliecības, tātad intereses. Proti, Latvijas tiesai tagad būs jāvērtē, kādi ir šie tarifi, kāda ir sadarība ar to, cik šis pakalpojums maksās Polijā, cik Latvijai nāktos ieguldīt par šī pakalpojuma apmaksāšanu un balstoties uz šādu izvērtējumu Latvijas tiesai nāksies dot atbildi saistībā ar atļaujas piešķiršanu vai nepiešķiršanu. Bet kas ir būtiski, tas, ko norāda tātad Eiropas Savienības tiesa, ka regulas un direktīvas tvērumi ir atšķirīgi attiecībā uz pakalpojumu atmaksāšanas modalitātēm. Direktīva pieļauj to, ka valsts, saglabājot savu veselības aizsardzības resursu, atmaksā šo pakalpojumu tādā apmērā, kā Latvijā tas ir paredzēts. Un, ja tas ir akceptējams, tad, protams, šāda atļauja būtu dodama, bet mēs paliekam pie Latvijas tātad tarifiem. Un kā jūs redzat, tad direktīva arī tika šādējādi interpretēta, turot prātā pamatiesību hartu un piemērojot vienlīdzīgo tiesību principu.
Un tātad visbeidzot, tādam nelielam kopsavilkumam, tas, ko es vēlētos uzsvērt un par ko mēs noteikti turpināsim Latvijā runāt. Es no šīm trijām lietām secinu, ka Eiropas Savienības tiesa ir sākusi tādu samērā sistēmisku hartas piemērošanu, tātad faktiski jomās, ar kurām man jau šobrīd ir nācies saskarties gan Eiropas Savienības pilsonības, personu pārvietošanās brīvības un arī darba sociālo un, kā jūs redzējāt, arī veselības aprūpes jomā. Atsevišķs stāsts ir par hartas 47. Panta piemērošanu par tiesībām uz taisnīgu tiesu. Tas parādās arī citās jau Eiropas Savienības tiesas kompetences jomās, jo, kā jūs zinat, Eiropas Savienības tiesā ir arī cita veida kompetence, ne tikai prejudiciālā nolēmuma sniegšana. Bet es arī pati esmu secinājusi, ka nešaubīgi Eiropas Savienības tiesa vēl tādas metodas nostiprināšanas ziņā ir, nu, tādā zināmā mērā tādā ceļa sākumā. Otrais, tātad, ko es gribu pasvītrot, harta piešķir individam subjektīvās tiesības tajā brīdī, kad valsts institūcijas īsteno savienības aktus. Un tas ir jātur prātā gan Latvijas Republikas Satversmes tiesai, gan arī tiesu sistēmai kopumā. Hartas minimums, kā mēs zinām, ir Eiropas cilvēktiesību konvencija, arī tātad Eiropas Savienības tiesa ir atsaukusies arī šajos trijos nolēmumos, kurus es kā piemērus minēju, gan uz Eiropas Savienības vispārējiem tiesību principiem, gan dalībvalstu kopējām konstitucionālajām tradīcijām, kas arī ietilpst Eiropas pamatiesību hartā. Un tas, uz kuru uzsvaru liek prejudiciālā nolēmuma ietveros, uz ko liek vienmēr Eiropas Savienības tiesa uzsvaru, tas ir faktiski atkārto periodiski, ka nacionālajām tiesām ir maksimāli jāmēģina interpretēt valsts tiesību normas atbilstoši Eiropas Savienības tiesību aktiem. Tā galējā robeža ir, kā Egenberger lietā, ja ir acīm redzami, ka tādā gadījumā Eiropas nacionālā tiesa interpretēs nacionālo tiesību normu kontra lēgem, ja, un tad jau vairs to nevar izdarīt, un vienkārši tad nacionālā tiesība norma nav jāpiemēro. Un mans pēdējais punkts, es tagad skatoties uz veselības ministrijas, šo A veselības ministrijas lietu, es patiesībā jautāju sev, vai augstākā tiesa, vai viņai nevajadzēja labāk vērsties Satversmes tiesā. Jo Satversmes tiesa būtu skatījusies uz šo lietu caur Satversmes 99. Panta prizmu, caur reliģijas brīvības prizmu, uz Satversmes tiesa atbilstošu metodoloģijai būtu interpretējis Satversmes konkrēto pantu atbilstošu Eiropas Savienības tiesībām. Un lūk, un šis ir tas interesantais jautājums par tiesu dialogu, jā, kā mēs izvēlamies, ar kuru tiesu, kurā dialogā iesaistīties, jo, piemēram, Egenberger lietā Vācijas konstitucionālā tiesa pārmeta saviem kolēģiem Vācijas darba tiesā, ka viņi neizvēlējās vērsties Vācijas konstitucionālajā tiesā un vērsās Eiropas Savienības tiesā. Nu, lūk tā, ar to es tad arī beigtu savu prezentāciju. Paldies!